Jā, uz bērniem, uz bērniem. Bet līdz no zaķis neaizmirst. Jā, bet ja bērns ir pēc stundas. Jūs izkārtu pie ārduriem redzējāt? Jā. Tu kas tur ir rakstīts? Nu, dieva dēļ, biedre net. Biedre ne buholte? Jā. Man ir dieva, ne biedre. Bet biedre ne buholte, jūs taču varat man palīdzēt, ko? Cienīties uz izkārtes, skatā latviešu, tikpat skatā krievu, kad rakstīts. Tas ir jau, mēs esam arī ceļojuši uz Ameriku. Uz Bulgāriju un daudz kur rādījuši latviešu teātri un mums jau tā, mēs jau skaitāmies gan kāds maziņš teātris, mēs jau šī sastāvā, mēs jau katrs strādājam savā profesijā un savā teātrī, bet reizēm arī kādreiz tāpat kā mēs satiekamies no citiem teātriem kopā vai kādā filmā filmējoties kolēģi, tas ir ļoti patīkami, vai arī šādā variantā tas arī ir patīkami. Kā formulīja? Vienu stundu pirms bērni? Bet ir taču vasara, saprot? Nu, ļoti karsta vasara, es saprot, jā, tad jums veselu kalnu vai? 18. Kā 18? 18. Ar 18 kalnu nav cirkļis, var pirēt pilnu kapa bedri. Varas ešaloni mainā lokomotīves, atbrīvojas no nevēlamajiem konkurentiem, kas pretendē uz gaidākajiem valsts īpašuma kumos. Formulīns lieliski slēp visas pēdējās. Jā. Mēs jau pirmo dienu strādājam. Jā, bet cik mēs ilgi strādāsim, draugi, ņem kādu no tiek baltas šaunas vakari ir aizklapējuši tur eksport promu. Belvalsts brūk, iestādes slēd. Tā sajūta ir jauka. Nu vienalga, kur tu pasaulē esi, ja tu dzirdīji savu valodu un redzi savus cilvēkus, tad jau ir vienalga, kur viņi dzīvo. Tā sajūta ir tā kā mājās. Tas, ka tā vide ir katrā izrādē mums cita un nākas diezgan daudz improvizēt, jo, protams, mēs nevedam līdzi visu dekorācijas. Tas atkal piedod tajā asumu, tajā spēlē. Tā man šķiet, bet ir forši. Zinām skatītāju un tas ir ļoti patīkami tomēr. Pirmā tāda iedrošināšanās, jā, tas ir.
Paldies, autoram kāds kāds jādīs, jā, jā. Paldies, jūs izpūst, paldies, jā, paldies. Paldies, paldies, paldies. Mēs Pitsboro Latviešu biedrības vārdā tiešām izsakam jūsu uzticību mums, kad jūs atlidojāt un kad lidmašīna jūs atved, un saistīs atpakaļ vietnieks vēl daudzas reizes. Un tiešām ļoti skaistas un skaļas aplausas un ai, pasniegs ziedas no biedrības, un mēs visi aplaudējam. Paldies! Paldies jūsu vaibai, kas mums rod šo iespēju atbraukt pie jums, un es esmu laimīgi, ka viņa ir maziņš Olivers jau unkro, tās reizes, kas bija šeit pirmo reizi, mēs skatījāmies un domājām, kā tas būs turpmāk, un tas kļūst arvien jaukāk un arvien siltāk, un jūsu pilsēta ir burdīga, mums bija šodien laiks paskatīties iet uz Lielajā katedrālē un papētīt un papriecāties. Lai kur mēs būtu, mēs tomēr mīļiem, mēs esam stipra Dieva tauta. Mēs esam stipra. Man ir liela dzīves pieredze, man ir liela skatuves pieredze. Bet man joprojām gribas ticēt. Man gribas ticēt, ka mēs noturēsimies. Vienalga, es arī izbraukāju Ameriku un redzēju, cik mēs esam izklīdināti un izklīduši. Bet pasaule mainās. Pasaule mainās un dod šo iespēju kontaktēties, lai kurajā pasaules malā mēs būtu, bet tikai nekad nevajag aizmirst, no kurienes mēs nākam. Un tāpēc man gribas atvadīties ar vārdiņiem, ko man novadies, Marta Vārbaldzēniec, kas nāk no manas puses, saka, cik iesi atceries savu tēvu zemi, savu pagalmu, savu sētu, neaizmirsti nekad, lai pasaules tālajos ceļos to vienmēr turētu svētu. Cik iesi atskaties uz savu cietēju tautu, zaimot, pazemot, bet nenokaut. Cik iesi atceries, atskaties, iegaunē. Mēs jūs gaidām Rīgā. Izrādu un arī cilvēki bija atsaucīgi tā. Šeit kaut kādā Pitsborā nav manīts, ka tik ļoti, un es domāju, ka arī gaidīs turpmāk un būs arī viens otram pateiks, un ļoti gaidīsim vēl, mums tas pietrūkst un vajag. Paldies visiem, kas ir organizējuši un visu ļoti.